Ja mēs konstatējam, ka cilvēks nereaģē, nekustās, nav nekādas pazīmes, ka viņš būtu pie samaņas, mēs pieņemam, ka cilvēks ir bezsamaņā. Jaunajās vadlīnijās viens no galvenajiem punktiem, uz ko spiež, ir vienlaicīguma nozīme palīdzības sniegšanā. Tādēļ, ja jau jūs ejat kādam klāt un, tā teikt, jūs esat cilvēki, draugu pulkā, ja tā teikt, tad sakiet saviem draugiem, būs neiet projām, mēs nekur vēl neiesim, mēs paskatīsimies, kas te notiek. Tādā veidā, lai šie cilvēki paliek, jo jums iespējams būs nepieciešama fiziski viņa palīdzība. Nākošais, ja jūs esat tomēr vien paši un jūs esat sabiedriskā vietā, tad aiciniet cilvēkus. Palīdziet nevis tā, vai man kāds varētu palīdzēt, bet vai jūs varētu man kāds palīdzēt. Tad nākošais ir elpošanas pārbaude. Cilvēki liekam uz muguras, ar abām rokām, viena pie pieres, otru pie apakšrokas, gāžam atpakaļ un ceļam augšā žokli. Un liecamies klāt, skatāmies uz krūškuri, klausamies raustiņu, mēģinam sēst ar vaigu, 10 sekundītes, vai cilvēks elpo vai neelpo. Ja tomēr cilvēks neelpo, nav pietiekama šī elpošana, gārds, tikko nosakām tam līdzīgi, nu tad šeit būs jāstrādā. Un tad, protams, ja mums neviens nav bijis, ja tā teikt, apkārt skatāmies vai mēs paši, vai arī vēl viens variants, noliekam savu tālrunīti un par distanci runājam ar dispečeri un strādājam. Jo dispečeris jums var palīdzēt sniegt šo te palīdzību. Pieņemsim vīrietis, krekls nost, krūškauls, vidējā trešdaļa, stiprākās plaukstas pamatniet pa vidu. Mēs masējam ar šo te vietu. Nevis ar plaukstu, bet ar plaukstas pamatu. Stiprākās plaukstas pamatni tieši pa vidu krūškaulam, otrs plaukstas pamatnīt pa virsu pirmai plaukstas pamatnai un izveram cauri pirkstiņus šādā te veidā un nedaudz šos te atliecam uz augšu. Lai mēs nespiestu ar pirkstiem virsū, lai mēs tomēr masētu tikai ar šito te vietu. Nu lūk, šādā te veidā ieņemam pozu, ka mēs esam uz ceļiem un mūsu plecu līnija ir pa vidus līniju cietušajiem, ja? Un uzsākam sirds masāžu. 26, 30. Ja neviens nav atnesis neelpināšanas masku, es neesmu gatavs elpināt bez maskas, vai nav iespējas, nezinu, tur viss asiņains un es tiešām baidos, es turpinu vienkārši sirds masāžu 120 reizes minūtē. Viens variants ir ventilēt ar vienreizlietojamo elpināšanas masku. Ja jums ir vairāk reizlietojamā maska, to liekam šādā te veidā virsū. Ja? Automātiskais ārējais defibrillators ar jums sāk runāt, tad, kad jūs viņu attaisiet. Pārbaudiet elpošanu. Un viņš sāk ar jums runāt visu šo te algoritmu. Pilnīgi mierīgi masējiet. Un šādi te 30 pret 2, 30 pret 2, 30 pret 2, 5 cikli, kas ir ekvivalents 2 minūtēm. Pēc 2 minūtēm viņš atkal neaiztiekam, ritma analīze, un atkal skatās, vajag vai nevajag. Ja? Ja jūs neveiciet elpināšanu, jūs turpiniet sirds masāžu.